vienu kārtu no meža lielceļa malā. Bet es pilnīgi... Nu kā tad? O, tad kāds palika. Kā tas ziņu? Tas viņš krievs bija, ja? Papiru, Petrovs, krievs. Man tūliņ papirus uz piedāvāja. Uz pīpē. To viņi respektē dūmu. Jā. Es saku, nu ot. Tā, ne tā, tikai tas, ka tos, kas mūs saistika, mūs neļāva dzīvot, tos gan jā, bet šitā jūs jau mierīgi dzīvojāt tur. Nu, ka braukājāt, mēs jau to zinājām, bet, nu, mēs jau, kāpēc jūs nošaut? Tā kā mēs tā nešāvām, kur ieraudzījām tikai. Vienreiz satikām arī ar to briesmīgo gājām dienā, jau piecās no rīta, tikko saule uzlaikuši pa lielu ceļu. Mēs jau staigājām tā ar. Nesevišķi. Nāk pretim krievu virsnieks ar ordeņiem, nāk pretim pa lielu ceļu. Nu ko, ejam? Vīstrebīķeļi! Jā. Da, iztrebīķeļi. Nu, ko nošaut varēja, nu, cilvēks jau karši beidzies. Palaidām lejiet. Nu, varbūt, ka viņš... Es nezinu, nu mums iztrebīķeļiem ir formu nebija. Jā. Viņi arī bija šādi visā tās formās. Vai nu viņš domāja, ka tiešām ir, mēs esam iztrebīķeļi? Vai arī gribēja tādā veidā parādīt, nu, jā. Glāb savā, iziet uz situācijas, iziet, jā. Nu, es nezinu, kā tas, bet tā mēs aizdājām. Iztrebīķeļi. Jā. Da. Iztrebīķeļi. Viņš tos iztrebīķeļi pazina. Noteikti. Zināja, tas ir... Nē, viņš laikam bija tāds, kas atbrauc uz ciemos. Kas tad ir? Gāja uz vilcienu. Viņš gāja uz vilcienu. Es nu zinu tagad, kas viņam galvā bija. Un kāds biksēs bija? Viņš jau nevarēja, mums neko, jā, tur viena kustība būs, tur tā bija cauri. Jā. Viņš jau saprotīja, droši vien jūta. Viņam jau kā burā tur bija. Nu, labi. Skaidrs. Nu, bet jūs arī nāc uz atpakaļ, ka gājāt uz priekšu, lai no mugurpusi nenoplētēt, jūs skatījāties, jā? Nu, kā tad? Aha. Bet viņš griezās atpakaļ, ne? Ā, tad skaidrs saprat. Iztrebīķi. Tad bija skaidrs. Tā jau mēs tā, nu ko nošaut tā, nu ko. Я заодно почитала открыточки от Мариночки, все открытки от этой красивой женщины, все объясни. Рука от партизан здесь, не тоже спит, это в арбе. Не-не. Kādiem vārdiem dziedāju šo? Kaudzīšu vārdiem dziedāju? Kāda burklēnā? Jā, bet arī pielikt kādu no šitām dzied vārdus, ne? Ot, es nezinu. Var pielikt. Jā. Es vai tā darīt mājas kāds, varbūt kā var. Jā, šitā melodija jau vairāk tā ir kā. Jā. Gribētos, kad varētu meldīju atrast. No. Zinīt, kuru? No. Vīnes ir. Tā reizē jau es uzvarēju, vēl palika laika, ir dziesmas rakstītas. Tas viss 46, 47, 48 gads. Visas šitās ir mīlestības dziesmas. Vēl ir. Spēcīgs partizāns dziesmas priekš. Tā, ko es gribēju, kurai? Ā, ot, šito pacelsim blāzes. Ot, tur es iedevu jums tikai vienu un piedziedājumu. Ā, te viņa ir visa. Palas. O, melodija nav, jā? Nē. Es zinām, pagaidām. Nu, kaut kur vēl tad melodiski iedziedājumi kaut kā tādi. Balss jums skan brīnišķīgi. Kā tad? Nē. Kā tad? Nē, kā, nu novērtējumi. Pirmā. Bet
tev bija tas melodijam zināms, tu tās bija, ne? Viņš bumbura zināja, viņš tev bija rādītveļ mājās, kas tas bija? Tā bija lapām, kukas tev visu, ko tev bija. Nu, bet ir tā, niknāji. Nu, piebaldzēm repertuāru arī pēc tam pat. Nekas. Iet bez kļūdām spēlu. Thank you.
No Rolling arī daudz leģionu laikā tiesas arī bija. Jā, no, man liekas, ka šķiet kā, brāļiem. Ziniet, Norviļa bija liekas zobeni zem galvas. Varbūt, ka Norviļa. Šitā, ko ciet, tagad tā nav, tā ir kāds ir kodrojis. Kā, Petrāls, Aleksandrs, pasleģionāru ciet? Jā, es neatceros. To Norviļa, jā? Nē, mēs ciedājām dubulu kvartetā. Jā? Notis. Jā. Nu, un pēc melodijas. Aptuvē. Nevar vairs, melodijas. Varu citi kādi kaut kādi, kas bija tad? Kāru virģesmu dzirdēju droši vien. Bija tur populāri daudz bija tas. Nu, dziedājām. Krēšmaniem brāļiem bija. Tāpat ir. Šitās tur. Nāk nakts, nāk nakts. Jā. Jā. Teica, ka nakts, kur mana meitene uzticīgi. Ieviet, lūdzu. Vai, tu nevajag, nevajag, vai dieni, pašņem tu šokolā. Lūdzu, lūdzu, lūdzu. Vai, garā, nevajag. Tei, tei, koncerts, ne. Šitos desmit gadus es Valmierā nekur neko nekād. Tas jau arī daudz. Varku tā mēs dziedājām. Latviešu sanāca, cik nu bija mums. Tur vesela Lācis bija, Kirštenči, Ozoli, viens un otrs kādu laiku. Ratanieks. Mēs jau kā Latviešu sanācām. Pēteris. Pēters, jā, Keltus Pēters, vecs students, mūžīgais students. Jā. Un ko tu dziedājāt, jā? No dziedājām, un šitās dziesmas visās. Droši dziedājāt? Jo, nu kāpēc ne? Līgo svētījām visu nu, nakts, jo tad nav tur. Lācis vienreiz.
отнаца. А соседка увидела, говорит, ой, литовец приходил, земляк вашего мужа. А я говорю, мой муж латыш. Ну, все равно оттуда. Балтия. Да. Балтийский губерня. Я говорю, мой муж латыш. Yeah. Соседка, какой-то приходил литовец, земляк вашего мужа. Yeah. А я говорю, мой муж латыш. А, ну, все равно оттуда. Ну, ладно, все равно, так все равно. Вот красивство картиню. Tā maza, kur bija uzrakstīts tai dienā, kad jūs bijāt, kur man atsūtīja to no Amerikas, ja, ka bija izlasījuši jā. Grāmatu. Un paldies par to, ka jūs to darījāt un man atsūtīja. Nu, ne tajā sarkanajā šitā te tā. Nu tāda maza bija tur tā zīmīte. Tūlītās, te es viņu noliku apakaļ. Kur grāmatī? Nu, kad bija šitā uz Ežiņas galu liku. Astroda? Nē, uz Ežiņas galu liku. Tā ir pirmā grāmata, tā arī ir. Pagā. Tad viņi tagad atpakaļ, jo es šito to zīmīt, šito te tagad. Nē, man jau nevajadzīgi tā zīmīt tagad. Nu, viņa tur pat ir kur. Jā. Nu, paldies, ka jūs biju izlasīšu un man atsūtīja vairākas reizes produktus. Mm-hmm. Un tādēļ, ka Valmierā diez, ka to naudu pamainīja, un tās pensijas nebija tikpat kā tad mums tā nauda, kas bija tiem nu, brāļiem, brāļa dēliem un tiem. Ko tad dēļ, tikšanos? Nu, vispār, ka es esmu Latvijā, adrese savu. Mm-hmm. Tik daudz. Bet tā es neuz... Tāpēc, kad es zināju, ka daudzi baidās, ka kompromitēties. Redz, nu tomēr tā jau viss bija visā tai Krievu laikā. Es nezinu, jūs jau to lasījāt, nelasījāt, pat cīņā. Tā pastāvīgi gandrīz bija kāds raksts par šitiem bandītiem, rusaviem, par tiem briesmoņiem. Avīzēs. Visu pat vēl pēdējā līdz pat cīnes beigām. Es tāpēc to cīņu negribu. Tāpēc es šito neatkarīgo avīzi. Nē, jā. Cīņas bērns. Jā. Jā, tur vēl var. Nē, pilnīgi. Jā, gribat vēl var iztaisīt. Jā. Pagaidiet, vats. Es tā ilgināšu šitā. Un tad es atbraucu te uz... Šeien, ja? Tad man zvana, ka tur esot vēstule no Jākaba Rusava. Tad vien atsūtām, tad gribējais esot satikties. Mm-hmm. Tad atbrauc, satiksimies. Nu, tā atbrauc bija šī. Nu, labi, tad šovas vasarā, labi, man māju un meita strādā Cernikā, viņa pa sestdienām, svētdienām brauc uz Smilteni, tad viņa var tevi aizvest vakar, svētdienas vakara atpakaļ, nu, var jāsatiekas un tā, kā brauca, tā pazuda. Tas man vēl jautājums, vai es būtu braucis, bet tā arī pazudāja. Nē, nu rādi, tas ir tev dots. Labā, es domāju, ka es jau rādi jau tā, ka smiesāju. Izlūkos ietur viņš vešmanu, jā, nu draugs, jā. Viss, tas svarīgi, dzumbiedrs, jā. Rādi, tu piespēc dzimstam, mēs ir tāds, jā. Atrodi daudz, jā. Я немножко неуклюжа, у меня это катастрофа была, я попадала, поэтому я немножко так пережила в жизни. Знаешь, как я позиваю. Но я не трусливая, Я защитить могу, не только помогать, а и защитить могу. Как это говорят, мне баба нужна, чтобы помогала, подавала. А она говорит, нет, я могу и выстрелить. Ну, круто, лесно. Ну, парень, ты в Латвии, что ли? Bet padomās uz to karēju dienu, vai ne, sarunāt viņu iziet, nē, viņu iziet ar kādiem dažiem kādiem publikas priekšā. Jūs saprotiet, ka tas ir nepieciešams jaunajiem. Visi... Kad es esmu apcietināts 48. Gadā, nu, ko sarkaniem roku padevāt? Es saku, nē, tikai ot, mūs tā stāvība, viņš bija 65. jau. Jā. Es saku, nē, ka mūs tā stāvība ir tāda, ka jūs kapitulējāt.
Jūs kapitulējāt 45. Jā. Es 48. kapitulēju. Jā. Citas starpības nav. Paties uz brāvi. Jā, rokas padošanu te nav nekā. Līdz galam, jā. Nu, redz, viņam jākau čēl, ka nu mēs vēl 3 gadi. Ilgāk, jā, tomēr. 4 gadi. Nu, tas jau bija 52. gadā. Aha, aha. Jā, nē, līdzešana bija... Nē, nē, es saku, jūs tikai jūs 45. kapitulējā, tā es 48. bijis 5. kapitulē. Aha. Vēl 3 gadi, 4 gadi vēl cīnījāmies tālāk, cik varējām. Varu vēl kādu epizodu atcerēties, ka... Tas jau no viņiem bija, tas jau no viņiem bija, tā saka, ļoti liels šitā partizāna. Padomju vara, liels, viņi tomēr nevarēja darīt visu tā, kā gribēja. Sevišķi uz vietām, bija kaut kāda vara cita, kas diktēja, kā uzvesties. Te jau mēs instrukcijas ir, milicijai instrukcijai ir izdota. Jā. Piensaimnieks ir mūsu instrukcijas. Kā jāstrādā. Pienotavām, ka nevajag zākt tolku procentu zemniekiem. Jā. Ja tādi gadījumi būs, tad sekas atbūs. Milicijai priekš tā, lai tur, kā saka, pa kārtību rūpētos. Jā. Lai nezaktu, nelaupītu par kārtību, lai nebūtu huligānu, bet politikā, partizāna kustība, tā ir politiska lieta. Jums tā lieta nav jūsu darīšana. Tāpēc politikā nejaucaties. Man tās instrukcijas ir. Ir arī, jā? Jā, jā, viss tas būtu jānodrošina. Es redzēju, jā, jā. Es nezinu, nē, nē, tur ir memorāns, vai ne? Uz to 16. martu jau. Tagad gatavoties. Tā radīt ar interesi attiecībā uz, teiksim, to grāmatu izdošanu. Kultūrošanā. Nē, redzīgs kolēti, jā. Tos lasīt, tad nelasīsim. Nē, nē. Tas instrukcijas tās. To jau nē. Mājā nelasīt. Ācis. Nu, Kiršinsens vārds vēl āzi, jā? Nu, tā, nu, memorāns kā tad? Vadītājiem. Šitā uzlikti, stāt mūsu šito māju un to otru, uzlika tādu briesmīgu lielu uz 18. novembri. Jā. Tev mūžam dzīvot Latvijā. Jā. Ja? Ļoti skaista. Jā, jā. Nu, ko māta neielika? Nu, kā ta tā var? Nu, kas ta tā paliet? Bez komāta. Tev mūžam dzīvot Latvijā. Gribējās iet un... nu, bet nē. Ot, tā bija. Tāda tagad ir tā grāka, kā saka. Intelģents tā. Vai cik švaki ir ar valodu. Ar valodu ir švaki. Nu, tas apzināt, viss tā ir spiests, ja. Ko varētu izmantot no tās partizāņu metodas vai tās taktikas tagad varbūt? Ko varētu tagad praktiski jauniem zemessargiem vai kā? Jaunu partiju var divināt Tēvzemes brīvības savienība, ko mēs pēc uzvaras gribējām pāriet uz politisko partiju, partiju. Kur ir viss statusi. O, te memorāns. Palasiet kaut ko fragmentu kādu. Jā, to vajadzēja. Palasiet, nē, jūs palasiet, tas var kā fragmentu palasiet. Nē, nē, palasiet, lai nāk no jums. Jā, jā. Jā. Ā, jūs gribat tie? Jā, jā, jā. Palasīt, biškiņi jās, paņemši. Biškiņi paņemši, žin. Tautas brīvības, kā viņi nosaucās? Tēvzemes brīvības savienība. Bet nu, to nevaram tev. Tā. Augstākās padomjas prezidija priekšsēdētājiem Cirkenšteinam, ministra padomjas priekšsēdētājiem Lācim, CK sekretāram Kalnbērziņam, Tēvzemes brīvības savienības, Latvijas Nacionāla partizāna apvienības un inteliģences pārstāvju memorands.
pēc Latvijas okupācijas 1940. gada 17. jūnijā un Latvijas pasludināšanas par Latvijas Padomju Sociālistisko Republiku 1940. gada 21. jūlijā Saeimas pieņemtas lēmums lūgt PSRS augstāko padomi uzņemt LPSR PSRS sastāvā bija nelikumīgs, jo tas neatbilda 1240. Gadā spēkā esošam Hāgas konvencijā pieņemtam starptautiskām tiesībām un 1922. Gada tautas nobalsošanā apstiprinātai Latvijas atversmei, kas nosaka un paredz, ka šāda veida lēmuma par valsts formas maiņu un pievienošanos citai valstī iegūst likumīgu spēku tikai ar tautas nobalsošanā iegūtu noteiktu balsu vairākumu. Pie kam šī nobalsošana jāizved brīvi, bez okupācijas karaspēka klātbūtnes. Visa pasaule zina, ka tas netika darīts. Tādējādi Latvijas pievienošana PSRS sastāvam bija nelikumīga un rupja starptautisko tiesību un Latvijas satversmes pārkāpšana. Nu, tā tālāk. Kādā veidā, jā, jā. Nu, te viņš strocer pa šito raksta, jā. Ka tu esot, kas zin, kas sastādīs, ka tas esot tā sastādīs, jā. Ka tur vajagot briesmīgu zināšanu būt tam cilvēkam, kas to esot sastādīs. Jā. Mēs ar vārtu sastādījām, vasarā sēdējām, zālītē. Tas bija no Latgales partizāņiem, jā, jā. Jā. To var pieminēt. Nu, reiz, nu, reiz, jā. Tas parāda Itaļēns vienkārši, nu. Pieteikti no tautas. Jā, šitas, pa šitiem statutiem arstrots raksta, tas esot, to esot rakstījuši kaut kāds speciālisti. Kā, dot mēs bijām tie speciālisti. Nu, bija arī speciālisti, protams, jā. Odbara cilvēki. Par varbūt to izdevumu, sudarbotā gaisma. Varbūt saule. Sudarbotā saule, jā. Par spiegu nopratināšanu vēlams iegūt atbildes šādiem jautājumiem. Un instrukcija par zēnu. Kā tur ir, jā? Kada iestājies spiegu dienestā? Kādā spiegu dienestā sastāv? NKVD vai NKGB? Kur iestājies un kāds tad? Nu, tur viss. Ļoti labi. Pagai, kā tālāk? Es vēl turi. Jā, jā. Kāda bija jūsu spiegošanas uzdevums? Kāds bija jums iedalītais rajonas? Mājas, ciemas, desmits? Kāds jūsu pieņemtais vārds un paroles? Kāpēc iestājās spiegu dienestā? Ko ir izspiegojis un nodevis? Kāpēc? Kādā spiegu grupā ir iedalīts? Kāda atbildība par spiegošanu saņēmis? Atlīdzību. Kādās spiegu sapulcēs un kad piedalījies? Tas ir pirmais. Otrs. Kādus spiegus, citus spiegus jūs zinat, kur tie dzīvo? Kad tie iestājušie spiegani, kādā spiega dienas, nu tas tāpat pa citu kaut ko, trešais. Kādi ir jūsu pagasta spiegu grupu priekšnieki? Kas vadīja un kas bija atbraucis jūsu spiegu sapulcēs? Kas vada jūsu pagasta spiegus? Ko spiegu sapulcēs paskaidroja, lēma runāja? Kas vada spiegu lietas jūsu aprīķī, kur tie dzīvo? Kādas rīkojumas tie ir devuši, ko runājuši? Kādi ir viņu uzskati, ko tie runā par politiku, pašreiziem notikumiem un partizāņiem? Ceturtais. Kādas apliecības spiegiem ir bijušas izdotas zīmogi un krāsa? Kā spiegi atzīmēja izspiegošanas vietas? Kā spiegi sazinās un pazīst viens otru? Kādiem spiegiem ir ieroči, kur tie nolikti un kādi? Kādus partizānus NKVD un NKGB zina? Kurus mežus uzskata par partizānu rajoniem? Smalki, visi strādāts, jā. Aizsardzības vienības instruktoriem, dibinātājiem. Prezidijs. Pašreiz iestāpšu krīzi diktēm, es nepieciešanu pilnīgi sagatavoties karam. Mobilizācijas kara gadījumā daļa latviešu būs gatavi veikt uzdevumus, kādus prasīšu pasaizsardzība, komunistu varas sagraušana iekšienē un cīņa par to varbūt tai laupīšanu, postīšanu un slepkavošanu. Ir tā tāļieši, ko rādat. Jā. Tā. Aizrādījumi. Nu, te bija izstrādāts viss jau kā
kara laikā, ko postīt, kā tos dātumus, kādas ir... Kādi uzdevumi. Tā, tas ir instrukcija ierindas partizāniem, vienu instrukiem dibinātājiem. Pagastu daļsardzības vienīgi organizētājiem. Par vajāk norādījumu, par piesardzību pret NKVD politiskās vajāšanas paņēmieniem. Tožai ir metodes, NKVD metodes, lai iegūtu ziņas par partizāniem un atbalstītājiem. NKVD lieto šādas metodes. Dod spiegošanas uzdevumus privātiedzīvotājiem, kas novērā, es domāju, turētās mājas un iedzīvotājus. Noklausās sarunas par partizāniem, cenšas sādās. Sarunās ievilkt iedzīvotājus, izliktamies dažkārt paši par partizānu atbalstītājiem un bolšieku pretniekiem. Dot spiegošanas uzdevus bijušiem partizāniem ar pirmā punktā minēto rīcības saturu. Izsūta viltus partizānus, kas staigā pa mājām un cenšas iegūt ziņas par partizāniem un to sakariem ir attiecīgām mājām. Apcietina aizdomās turētos iedzīvotājus un nopratinot cenšas samulsināt. Saņemts kāds no partizāniem, atzinies un uzdevis atbalstītājs. Cenšas uzstiept aktus, kad mājās bijuši partizāni vai arī tiem pagādāts uzturas. Ir piesardzība, lai izvarītos no iekašanas vai citu iedzīvotājumu partizānu nodošanas rīkoties, kā zemāk norādīts. Nevajadzīgā neuzticēties nevienam, nevajadzīgi. Arī šķietam uzticamiem un neielasties publiskās sarunās par attiecīgiem temātiem. Izlikties, ka nekā nezina par partizāniem, jau tā teikt, ka nav manīti. Nestāstīt nevienam, ka mājās bijuši partizāni, arī tādam, pie kura paši partizāni iet. Novērot savas mājas apkārtni, arī tādiem, pie kuriem paši partizāni novērot savas mājas apkārtni naktīs, vai kāds nestaigā un nenovēro. Jāreiz suņi apskatīties un mēģināt noskaidrot cēloņus, parīdīt, ja nepieciešams zagra izbaidīšanas nolūkā. Neusticēties bijušiem partizāniem, jo laba daļa no viņiem uzņēmušies spiegošanu uzdevumus un tos veids. Tā gadījuma toži bija sevišķi uzmanīties ar viltus partizāņiem, kas arī viņi nebūtu un par ko sevi neuzdotu. Tur vēlāk ir liela. Neaizmirst, ka partizāni savstarpēji caur privāti iedzīvotājiem nekad sakarus neuztur, ja vien tas nav iepriekš pieteikts. Tāda piesardzības metode ir otēja metode. Kudri izstrādās? Tā, 46. gada. Jā, tas ir rekvizīciju akts, kāds tika izdots. Kur rekvizīcija? Rekvizīcijas, ko mēs dēdzam. 46. gada tā kā partizāni tādi un tādi noņēma no tā pagasta māja īpašnieka tāda sekojušas mantas uzņemts. Minētās mantas noņēmas vodini. Soda nepieciešama, vai nu soda vai nepieciešamas dēļ savas vienības vajadzībām. Izdevām dokumentu. Un jā, tas bija tā, kā saka, ne soda dēļ, tad, kā saka, ar to, kad jāto saglabā, un jā, mums atgriezīsies brīva Latvija, viņiem atmaksās rekvizīcija, jā, kas karā pieņem. Karš, kara laiks, bija pareiz, partizāni karš, jā. Un tā mēs strādājām, ne jau tikai tā, kad, kā tu teici, iesmākā ēd un gulti. Jā. Tā bija jābūt galvīgi izrādešanās papīrīt, tā būtu galvīgi dažām strots neprezidēt. No, te ar ārpas varoņa nāvi sakarā, es to šito prezidies, es tā augustu 67. gadā. Kā šeit ir bojā, kādā vietā? Nodeva. Kurā vietā? Gatartā. Zinām tā epizoda, kāds notikās, ja? Kā šeit ir sačūst? Sakara prezidija, pārstāvi draugā, vārpas.
24. jūlijā visiem LNPA darbiniekiem turpmākā darbībā ievēroši šāds norādījums. LNPA darbības stingrotās LNPA reglamenta un turpmāk un par šo notiek apzinību. Uz cīvu izpildīšanu atbildīgi kāds apvienības patsēm Latvijas brīvis Latvijas tautas liekuma. Kas nākotnes mērķi piebilst uz sekmēšanās. Tālāk uzvatošos norādījums attiecību. Visāda veida informācija turpmāk saņemšana no centrālajiem zemes apgabala prezidenta pārstāvja, tas ir no manis. Otrā punktā minētais neizslēdz atsevišķu sektoru personīgo iniciatīvu un pasākumus, kas saskana ar LNPA mērķiem un garu. Turpmākos vispārējos dienas sakaru un pastāpmaiņā jautājums uz austrumiem no centrālajiem zemes apgabala, vadošā centra uzdots kārtot prezidija pārstāvim Veldrem, kurš pilnvarots informēt un veikt visus apvienības saskaņošanas uzdevumus ar apgabala un sektoru vadību prezidija pārstāvja drauga vārpas darbības joslā. Daļas instruks ir pārsats ir vienīgi tā. Vienībās noturēt vakar jundu kritušā drauga vārpas piemiņai nodziedot svēts mantojums un godinot viņa varonī piemiņu ar vienu minūti klusamu brīdi. Svēts mantojums. Atvies piežiņu parastās centrums apgalā. Tāreiz es parakstījos kā vārpa. Un kā rāva. Nu, paraksti lika tikti dažādi, lai nedomā, ka viena cilvēks tikai. Šūtu žaiskums, rāva, sauna. Nu, galvenais ir sauna. No kurienes esi Veldre? Veldre no kurienes? Veldre, tas ir no Ziemeļvidzemes. A, Lūksnes puses nav? Nu, varbūt. Kā viņam tam Veldrem tas augstniecība vārpas? Nu, tas bija vārpas grupā, tajā komandī, vārpas grupā. Čekā už ir parakstīts man 49.24. Šis dokuments sastādīts no manis. Un satur norādījumus par LNPA darbību pēc vārpas krišanas. Oriģināls ir nodots Veldrem 47. Gada augustā. Un kas tur ir to parakstījusi? Kas? Nē, kas tas ir papār? Tas ir man. O, skaidrs. Man taču vajadzēja apliecināt visus dokumentus, ka tie ir mani. Čekā. Nu, ot, visiem ir mani paraksti. Kā jūs saņēmat cietie? Satikšanos ar Rīgas pagrīdi, bet tā ir Rīgas pagrīdi. Prokuratūras kāds ir? Izrādījās čeka jau. Zināms kāds vārds, kas to nē. Nav zināms? Nē. Par, nu, kā? Konspirācija. Konspirācija. Bet nu, kā jūs aizbraucāt, kā jūs tā paši saņemšana, ka notikies, kādā veidā viņš tur? Nu, es uz jau ierados uz... Zivuglī? Uz, jā, uz... Nu, kas tad tur jāiet, tu nezini, kas ir. No? No abām pusēm saķēra un tā. Saķēra citu visu? Nu, no abām pusēm. Jā, jā. Pēc sasveicināšanā. Iekšā telpā jau? Jā, nu cauri. Cauri bija. Un tad reiz Rīga promies sūdīja kā? Vai tu pats visu? Jā, jā. Uz Rīgi, jā? Uz Rīgi. Momentā, ne? Tad pārvēr liels putnis, jā? Nu, kā jā. Liels pēc, jā. Un Rīgā stabilā, kaut pagrabā jūs bija mitrādē sākumā, kur jūs biet? Apakšā. Apakšā, pagrabā. Pagrabā. Kāda apstākļa kā tad bija? Vairāk pa gadu. Pagrabā. Pa gadu. Divi gadi gandrīz. Tu tā kā šaurs ir jūs acis, ka tu pazīvojas vārdu mērķi. Gadu biju vieniniekā. Gadu. Gadu es viena cita neredzēju. Saprotam. Gadu. Lec ko gads izstūrījā. Pēc tam vienu vācieti no pielika klāt. Tad smuki pāciski parunāju. Tas bija no gūstekņiem, no Maskavas, no gūstekņiem atvests, it kā esot tajā laikā līdz 40. Gadam spievojis. Esot bijis robežsargu komandieris Lietuvas Vācijas robežā un spiegs bijis.
Kā jūs te čekā pratinājāt katru vakaru, pa naktīm, kā viņi pratinīja vairāk pa dienu? Nē, dienā, nē. Dienā, nē. Ko tā viņa dienā? Viņi nakti strādāja. Tā viņa tā psiholoģiski, ja? Uz nakti cilvēku pieguļ. Kad jā, un dienā neļauj gulēt. Kāda veidā? Nu kā, cietumā cits režīms. Nu? Cietumā gul no 10 vakarā līdz 6 rītā. Arī čekā, jā? Arī čekā, jā. Nu, jā, pabēr, nu. Nu un? Nu, ja tur dienā nedrīkst gulēt. Ko viņi tur neļauj? Gulēt kā neļauj? Nu kā, nu, tas esmu liekas skatās, un tu nevar atsaistaisīt. Traksis. Tūļi mūs karceres. Kaut kas kraus. Karcerē bijāt, arī karcerē nebijāt? Niebāt? Un aiziet 10 gulēt. Jā. 11, 12 celies augšā uz pratināšanu. 4 rītā atlaiš, tagad tikko esi aizmits, jāceļas augšā. O tā. Un tā vienu nedēļu, ka nomarinē. Tad zināt kā, var te daudz raksta, ka ir tā, ir tā, ir tā, un ko parakstīs, arī to skatīs. Jā. Tas bija jau tas saraksts gatavs jau, ar ko mani, kas mani atbalstījuši tur sakarā to. Tas, kas bija piefiltrēts, tas jau visu zināja. Jā. Nu, jā, nu, es esmu tur vainīgs, nu, vainīgs tur vainīgs, vainīgs to, ka palika dzīves, varbūt tā, nu, tur nebija iespējas nomirt, tāds brāļus nošāvis, man nezinu, nu, kaut kā liktenis tā ir. Nu, paslazīja, jā. Nu, tad vienoja nemaz neskaties, ka tik ļautu gulēt, ko tur paraksti, tur ko gribi. Jau to, nu, tik tālu novēt cilvēku. No, un, un tad dienā, kad tur ieeja, tad nedrīkst gulēt. Tad tā, lai acis nevētu to siet, jo tad tā sēdi. Lai tad parādītu, ka acis vaļā. Tā kā ne, jo tā. Nu, tā nomarinē. A tā jau nesi, es nevaru teikt, bet citi saka, ka sisti ir un... Nē, nemās, nebūs neaiztika neviens, man neviens nekad nebija iesitis, neiesita. Divu gadu dosvienēt, kā ar prastaši? Aš ir tāda metoda, kāpēc smērēt rūkas, prišu, jā, prišu. Kāpēc sist? Jā. Nē, nē. Sakiet, tās metodas baigā gada grāmata ir izdota. Ja sakiet, vai tur ir pareizi aprakstīts? Gaida, baigā grāmatā nevajag būt muļķiem, tur viss ir pareizi. Aha. Tā nav fašistu pat propaganda. Jā. Ne. Jā. To tagad saka, tā ir fašistu. Nu, tā, tur ir viss pareizi. Jā, bet paskatāt, kas ar saka? 100% visi pareizi. O, tas ir. Nē, jo es saku. Es šaut gribas, ka būtu, kas saka, ka tur ir. Bet saka jau tie paši mocītāji, tie jau saka šie visi. Nu, nu kā. Gulstāvs viss, kas te bija paši, kas tā bija pagurē stāvēja. Kas te mēs esam pa cūkām? Par to ir runa. Žīdi mums apaļoži. A kāpēc mēs šito šustinus un visu neapvaidojam? Semjons, jā, jā. Žīdi to paši darīja. Pret mums. Un pirmie darīja. Par to ir runa. Un tāpēc, prasa reģionāriem, tāpēc kā reģionāri, ka bija bēgais atriepties, kā viss pirmais, viss, mums kā pateiks visi. Pareiz, pieteicās brīvprātību, kam bija aizvesti cilvēki, es zinu, tad bumbieris viens man pazīstams ar augstskolas izglītību, tūliņ pieteicās un aizgāja visu laiku Valkavā cīnījās. Nu, tāpēc, ka bija tūlinieki nolasīt, aizvest visi. Papasā, te jau vainīgais tas ir pēc Žeka Londona, kurš šita pirmais, vart kas ir galvenais. O, tas, ja mēs a, kaujamies, mēs neredzam, to mēs neredzam. Ja mēs kaujamies, tad jau svarīgi, kurš šita pirmais, tas ir vainīgs. A, kad es esmu sitis pretīm, tas nav vainīgs. Tas jau Džeks Londons zināja. Mēs nezinām, jā. Viņam ir tāda novele, kurš šita pirmais. Tas ir svarīgi. Jā. Izskaidro visi. O, visiem LPSR milicijas dienesta darbiniekiem apkārt raks, ģenerālštāba priekšnieks, pulkvedis Raiskums, adjutants, virsleitnants Goba. Nu, vajadzēja tā. Pareiz, jā. Jā. O, it es pienotā vadītāju. Uz aizņēmumu jūs to, ka laikā novērst minētās nelikumības jūsu vadītāji iestādē pretējā gadījumā mums jālietot līdzekļi, kas piespiedīs ar varu jūs to darīt un saprotamā kārtā nebūs jums patīkami.
Bet uz piena mums ir informācija, kas atļauj konstatēt, ka jūsu vadītā pienotā nepareizi nosaka piena tauku procentu ar nolūku no piena piegādātājiem savākt vairāk nekā prasa nodevu saistības. Saprotams, ka šī starpība jūs vai jums pakļautie darbinieki izlieto personīgām vajadzībām. Šāda rīcība kvalificējama kā kaitīga mūsu tautas interesēm. Jo iedzīvošanās uz latviešu zemnieku rēķina nav gota darbs. Nui patam. Pienotavā. Tā kā viņiem bija tāda sajūta, ka ir kauda cita varakas. Ir cita varakas. Ot milicijas darbiniekiem uzdevumi kā dietības katras valsts policijas spēku kompetencēs pēc startoviskiem likumiem un tiesībām uzliek arī LPSR milicijas varas orgāniem par pienākumu rūpēties par mieru un kārtību valstī, apkarojot huļinānismu, zādzības, laupīšanas, slepkavības un tā tālāk, nodrošināt iedzīvotāju personīgās drošības un mantas neaizskarības tiesības. Pēc LPN ģenerālštāba rīcībā esošiem materiem un liecībām varam konstatēt, ka latviešu milicijas darbināvi stāv tālu no šiem uzdevumiem. Tie nevien neapkaro minētās nelikumības un noziegums, bet neradīja paši šo līdzdalībnieku un veicinātāji. Bez tam milicijas darbinieki paskaidro, ka viņu uzdevums esot politiska rakstura, apkārot politiskos pretiniekus. Startautiskās tiesības šādu rīcību apzīmē par startautisku noziegumu, un mēs zinām, ka tā tika novērtēta fašistiskās Vācijas policijas darbiniekies tiesāšanas procesā. Nodibinoties brīvajā Latvijas valstī, jums var rasties sarežģījumi sakarā ar jūsu nelikumīgo rīcību tagad, jo neapšaubiem jums būs jānes atbildība par savu tagadējo darbību. Tāpēc brīdinām jūs un uzaicinām izpildīt savus vispārējos policijas dienesta pienākumus, nemaišoties politisko pretinieku vajāšanas procesā, kas neietilps kārtības dienesta pienākumos un ir starptautisks noziegums. Pretējā gadījumā jūs sagādāsit sev un saviem piederīgiem drūmas nākotnes izracis brīvais Latvijas valstī. Pūkvedis Raiskums. Tā pulka, jūs tā pieņemāt tā, vienkārši tās svaram, vienkārši tās svaram, jā? Boraks. Tas ir labi ļoti, tas ir respektīvi. Tā ir leitenanta, leitenanta pakāpe. A, leitenanta bija Atlantikas armijā, jā? Nē, ne armijā, partizāni. A, leitenanta bija. Kā jūs pakāpes dabūt? Kā piešķi? Pēc kādu? Prezidiju. Pēc izdienu, vai? Pēc darbības, jā? Darbības. Es jau armiju esmu viši diškarējis, tāpat kā Hitlers. Kā ir, jā. O, Čikla Grumbers. Latvieši un latvietis. Izlasi un dod tālāk, lai nebalso. Pa balsošanu, jā. 47. un 6. februāla balsošanu. Jā. Ot tā, redz, kas ir te dokumenti, LPN centrāla štāba komandijas. Tā. Nu, tādi dokumenti. Nu, te ir tā. Pāk no Latvijas aršīvu, ko es lat šitos izdabūju. Ja dabūju, vajadzētu pulcēt visu tiešām to? 8 lati, 29 santīvi. Neko. Tev vajag publicēt, visu to jāpublicē. Te tas jāpagrīts. Tagad kaut kur jāizvirs, lai to varētu. Gan to grāmatu, gan šito vajag dokumentus publicēt, tie dokumenti, to sapulicē. Tur jau tā lieta ir. Lai jaunieši lās skolā, lai skatās vēsturē, no skatās, mācās. Jā. To vajag visu publicēt. Kā strādāja, kā bija. Tagad pukst vai grūti, tas pagrīdi nelegāli, nevarā šitādas gaišas domas spēcīgas, droši. Latviešu un Latviju, tas jau pieatvēc uz saukums. Brīdinājums. Mucinējums. Tā kā tur jau ir dokumentu vēl, es tur domāju, ka tā vismaz kaut ko publicēs tā, nu tā nacionāla tā avīze. Nekrīt. Brīvā Latvija. Tā? Da, nu.
Tas viss. Tur ir tā sievietīte, jā, tā. Da, nē, nu, kā bet. Viņiem ir kaut kur sveša, sveša, jā. Redzēt, ja viņš pats nav tāds, kā saka, uzņēmīgs un, un cīnītājs pēc darba, viņam jau liekas, kad viss tas ir tāds. Nu, tad tā toža paziņojums. Šā gada 27. Maijā publicētā brīdnēmēs viņš. Tur ir stātu, tur ir himna, tur ir viss, kas vajadzīgs. Nekas, lai varētu tās... Sēdnīgi sāla, jā? Un dziesmas. Šito te gan tā no... Tā cīna. Tā. Bez zobena. Un tad šitas... Nē, tas ir vienkārši sapara rādītājs. Vai tur tie visi tie atvod savus memori, pēc tam memorands, un brīvības uzsaukums, uzsaukums sakarās visu novembi, tēvis deklarācija, apkārt raksti varas organu pārstāvim, lauksemniekiem, policijas dienestam, pienots vadītājiem, nu, Kārļa Vislāns brīvības sardzē, vat partizāņu dziesmas. Aha, vai... Visi tie dokumenti. Vai to lauksemniekiem varētu? Nu, tas ir šitiem pieno. Pienotau bija atsevišķi? Nu, tas ir pieno. Un varas orgānu pārstāvjiem? Nu, tas bija milicijai. Tas varbūt tā gaisma tad ir te pati, jā, tie izdevums? Nē, tas nav. Vai to... Tie dokumenti. Aha. Tu sudarbotā... Mani saule ir atsevišķi. Sudarbotā saule, jā, mazliet. Man ir atsevišķi. Jā, ja tur varētu kādu, vienkārši es kādu fragmentu pierakstītu. Nu, ko tur? Tur... Nē, vienkārši tur uz ko tādu akcentu varētu ir. Uz ko? Uz patriotismu. Cīņa. Uz cīņa, uz cīņa, uz cīņa. Ne, šita te nebija. Ne, nav. Ne. Nav. Kur man palika? Ā, šita ir jau. Nedaudz. Tas saules modelis. Teišķi. Nedaudz, jā, es... Kārši tad, jā. Es tu vien. Man viens liekas, es to varētu visot. Jā, tādīgi. Tā, labi. Man ir viens liekas eksemplārs, es jums iedošu. O, tas var būt saulē, jā? Jā. Būs labi. Viens liekas eksemplārs ir... Es jau te sūtīju dažas eksemplārs, vecus redakciju tai sūtīju, kad es rakstīju Skalbergam, vienu sūtīju, memorandu Skalbergam aizsūtīju. Un tā viņš man sāka rakstīt un beigās pienāca pie tā, kad nu, no manis ņems to. Ko te ir trīs? Te, es jums iedevu šitās trīs dziesmas. Nu, redz, vēl, zinām ir, jā. Es jums taču iedevu. Nu, tu māri. Pagājuši reiz trīs šitās. Nu, un melodija, zinām, melodija jums ir, jā. Nē, nav melodija. Melodija vajadzētu. Es taču jums iedevu šitās. Man tie Daugavas vanāgi. Kā Daugavas vanāgi? Nē, nu šitās es jums iedevu vienu. Tas taču jums ir. Tās trīs ir. Jā, bet melodijas apmēram. Nu, melodija nav, melodija nav un nebūs. O, šito varat ņemt. Aha. Es uz dzīves skolu to. To varat ņemt. Nu, šitas jau jums ir. Šie tie trīs dzējoļi. Aha.
dzirdēju tie trīs dzejoļi, kur Skalberga raidījumā nolasīja par radījumā. Mm-hmm. Tie ierakstīti arī kasetē. Nu, ir devijā. Ja viss, nu, tik daudz, nu, būtu. Nu, visi jau tie ievadraksti, visi patriotiskā garā. Varat tos virsrakstu izlasīt. Jā, jā. Ievadrakstu virsrakstus izlasat. Jā, es tur tā viņu. Tā būs skaidrs, par ko ir rakstīts. Ā, tās atkal tie notikumi, tas jau atkal ir cita lieta. Notikumi, tas atkal ir cita lieta, kas pasaulē notiek. Šito dokumentu arhīvā, valsts arhīvā, manā lietā. Visi ir tā jau no tā, visi tos ir ņemts no tās, man nokapēja, po astoņiem latiem. Kāpēc jūs niedāt? Ko? Neviens nav ēdis. Mēs ēdām, ēdām, jūs tas cienas ēdiet, mēs ēdām jau, mēs apklājādām. Kur te jūs ēdāt, viss palika? Cito reiz. Nā, jau ne jau ēst nācām. Jā, mums galvenais ir šie materiāli. Mani dieta, es negribu tā resnis palikt. Mēs arī, mēs arī gribam resni nebūt. Ar sirdi slimoju, tāpēc liekas svars nedrīkst. Liekas varas nav vajadzīgs. Tie virsraksti jau ir, par tiem virsrakstiem jau var zināt apmēram, kas ir rakstīts. Tad jau Strots atzīmē, ka ievadrakstes ot bijuši nacionāli patriotiski. Viņam ielikumā tas nav diez kā paticis. A kādi tā varēja mums būt? Nu, citi jā. Jā, interesanti kādiem vajadzēja būt. Samierināšanās, vai teikšana, ka padoties vajag. Tas jau bija traki, ka Ulmaņa briesmīgā kļūda, ka ļāva atbruņot tautu. Bet ja ir kļūda, tad es iedomājos, kā es rīkotos tajā situācijā, ka Ulmanis dota pat tādu pavēli. Bija taču, kas nepavēlēja. Praus deva pavēli nodot ieročus aizsargiem. Ko viņš gaidīja? Vajadzēja iznīcināt visus dokumentus un nevienam ieroču nekam nedo. Vat ko vajadzēja darīt. Laiks vēl bija iznīcināt dokumentus. Dokumentus var iznīcināt vienā naktī. Visās iestādēs, kur ir šitie registri, ieroču registri. Tas taču ir zināms. Var tādu pavēlu vajadzēja dot. Un negatavoja mūsu partizāna cīņa. Viss tas bija, ko mēs paši ar savu pieredzi, ar savu prātu. Mēs taču netikām gatavoti partizāna cīņa. Pa partizāņiem nekad nebija runa. Pirmās atbrīvošanas cīņa partizānas neviens nepieminēja. Vai tagad tie gatavot? Mūsus nepiemina neviens.
nav vajadzīgs, kā tad uzētu priekš kā. Ot tā. Bet sakiet, vai tagad partizāna cīņai gatavo, vai vīri jēga gatavo? Viņi saka, negatavo. Negatavo, pagaid, kas man teica viens? Es tā nobrīnījos, vai Kostanda, vai viens no tiem teica kādreiz, ka jāiet mežā, būs vēl partizāna, tikai cita, jānākšot vēl šitā atpakaļ. Jā. Viens no šitiem politiķiem teica, es tā nodomāju, nu brīnums gan. Tā nu ir labi, ka vismaz viens ir, tā nevar teikt, ka nav neviena. Mm-hmm. Jā, viens ir. Nu, bet tagad kā jūs domājat, lai teiksim šo valsts aizsardzību, kādā veidā, kas būtu jāgatavo aizsardzībai? Tauta kā gai jāgatavo, tauta sardze tauta, veidojās. Tauta. Nu, veidojās tāda tauta sardze tagad. Nu, tā ir labi. Man arī tā, kā saka, apliecība bija tā. Tā ir labi. Jā, to vienu. Tā ir labi. Ot tā ir tā, kā Čečenijā baidzēja. Jā. Nu, mums nav tāds raksturs latviešiem. Nu, to jau gan strēlnieku apgāž, tādu pašu kā Čečeni. Nu. Strēļķi. Un leģionā, un partizāni tak bija. Jā. Vienkārši nevajag pašiem nulikt somosiem, mēs esam. Ir bijuši. Nu, bija, jā. Bija. Daļa bija, bet tie labākie jau krita. Tur tā lieta. Labāk daudz krita tāpēc, ka nezināja, kā vai grīkoties. Nebija mācīti. Nevar jau, es zinu, ka es satikos ar grupām, citām grupām. Nevar jau tā vasarā, visu vasaru dzīvot vienā nometnē. Jā. Ērti, jā. Ogotāji, sēņotāji, tā nu, un ziemā nevar blandīties apkārt. Ziemā sēdi mierīgi, kā zaķis savā migā un nekusti. Ot tā, mēs to stingri izpildījām, tāpēc ar tik ilgi nodzīvojām. Mm-hmm. Tās visas grupas pat 46. gadā, 46. 47. gada ziemā gandrīz visas tika iznīcinātas jau lielāko daļu. Tā lika tikai atsevišķi cilvēki. Ziemā nevar apkārt vazāties. Pēdas taču. Mm-hmm. Ko tu tur noslēpsi bunkuru, ja tu ziemā staigās? A vasarā nevajag smietas. Jābūt taktikai. Jā, un bunkuru vajag taisīt tādā vietā, kur nevienam neienāk prātā, ka tur varētu būt bunkurs. Ne jau meža biezumā. A kur tad tādā vietā, kur neviens nedomā deguna galā? O? Kur neviens pat bunkuta tur taču nevajag. Jo, tik atklāti, jā. Viņu psihologiju vajag, zināt. Tas biezais mešs jau neslēps tik un tā. Jā, tad. Taču, ka ķemmēs, tad tāpat dabūs lokā. Jaunaudzē. Mhm. Kurai tik bieza, ka ziemā, ka piesniegi nevar iziet cauri. Var tā. Aha. Jā, jo jaunaudzīs biezas ir. Un tā pasēdies sniegs augšā, tad netika caurie. Nē, pilnīgi sasmied viss tā kā šitās jaunaudzes, kas mūs ar bērziņiem un eglītēm. Mm-hmm. Pilnīgi tādas, kas nu nav stādītas. Jā. Pašas augušas. Mm-hmm. Eleganti. Sevišķi, ka paši netaisa. Mm-hmm. Pēdu. Tie 3-4 mēneši tur vajag nekā nevar darīt. Nu, grūti ir tas ierīkot, kā neviens nepamana bunkuru. Ar visu to apgādi, ar visu to ierīkot, tā ir visgrūtākā lieta, lai neviens nepamanīt. Kad ir viss ierīkots, ja neviens nav pamanījis, tad jau dzīvo droši. Tā, kā tā ir. Es to visu būtu jāmāc tagad, metodiski jāmāc būtu, jā. Nu tagad jau, nu, ziniet, ir arī citi jau apstākļi. Nu, cita tehnika, jā, protams. Cita apstākļi, cita tehnika, pa gaitu. Satelīti visi, jā, visi. Ir, kā saka, nu, ir šitas te vertoļoti. Nu, jā, arī, jā.
helikopteri, jā, viss. Jā, jā, tagad ir grūtāk. Tagad radari visādi arī. Jā. Kāda jūs attieksmi pret laukiem? Vai tas stiprinā drošību kādu pašlaik ir, kad likvidē tur ir jāsaka šīs mazās zemnieku saimniecības? Pašlaik attieksmi, lauku politika pašreizējā. Nu, ko nu? Vajag taču uz tā, lai būtu, nu, ko tad ēdīs? Nu, vismaz tie cilvēki, kas mazās zemniecības, viņi paši sev apgādā, nemirst badā. Kaut vai tik daudzi. Nu, tā, kā bija arī Latvijas laikā. Ot, nu, tā būs ir manam tēvam. Nu, bija trīs govis, zirgs, un visu to, cik to labiem 40 hektāru iesēja, un visu piek pašiem tikai. Mēs jau neko neražojām tādu, lai pārdotu. Nu, tēvs kā galdnieks pelnie to, ko naudu, naudu arī nopelnie. Galdnieks arī mūzikas instruments meistars galvenais, tas ir cumstīgs, jā. Un skaņotājs. Arī skaņotājs arī, jā? Jā, viņi jau visur, kur prasīja. Mhm. Braukāja pa visu vidzemi skaņot. Mhm. Klavieris. Man jau nav tāda dzirdes, es tagad vai... Nu, tomēr, ka spēlējāt griešīgi. Nē, es skaņoju. Arī skaņojot arī? Skaņoju, bet tagad vairs nav. Es tomēr redzu, es nezinu. Dzirdu, ka nav pareizi. Jā. Dzirdu, ka nav pareizi, bet vairs kaut kā noguras tūliņ tā dzirde. Mhm. Nevaru kaut kā tur. Es visu laiku pats skaņoju. Spēcīgi dziesmi, jā. Skaņoju pats. Lai vācijas tas būtu, vai kreiz tas labākie vārdi. Jā, jā. Tas labi. Tas viss jūsu darbs tas ir, jā? Nu kā, nu tas taču ir manas, savu. Šie gari spēki. Visas šitās dzējas, tās taču ir manas. Tik spēcīgi. Jā, pēc tam es vairs nerakstīju. Es tie apsākas... Pāra uzrakstīju tikai vēl Varkutā pāra dzējoļu vairāk niek. Nebija vairs tās, kā saka, iedvesmes. Te jau man galvenā tēma ir tā patrioti tēma. Jā, jā. Man tur vai tā. Tur es uzrakstīju kādus 5 stāstus. 30. Gada stāsti. Jā? Oi, tas augs. Paliek. Lielas pļāpāšanas. Vajadzīgas. Vai. Es saku, nē, nemās mamma. Labi, jā. Nemaz viņa. Jā, skaties kā. Jā, tā. Jā, un... Jā. Rīz jau beigsim mocīt jūs. Jā, skatiem prom, gribas pabeigt. Daudz, ko darīt arī, jā. Tā jau grūti ir vienā. Nu, vienā reizē es grūti, jā. To, man liekas, vesam nedēļu. Aiz. Ne, tā pie katra bija, ir aiziem, un jā, ir prom, un valgīgi ko stāstīt. Pie katra mēs ejam, pie leģionā, pie partizāniem. Jā, nu, par stāstīšanu jau nav. Viss ko, bet šitādi materiālā kā sakot, nu, pirmo reizi laikam. Mēs te bijām tikko Pārdaugavā pie Milgrāva Imānta, viņš brīvprātīgi aizgāja policijas bataljonā, 41. Gadā aizgāja. Nu, tā ņem arī viņi savāk dzelspusnieki tādu grāmatu stājas ārā, bet nu, tas ir savādāk bišķiņ, jau cita temata. Nu, te ir dokumenti. Te ir dokumenti, jā. Tā tas ir vērtīgi, dokumenti. Tas ir vērtīgi, jā. Tas ir, man liekas, ka 10 reizes labāk nekā kaut ko izstāst. Nē, romāna, tas jā, bet... Nē, nu, bet, nu, ja stāst, atsulīcinieks, tas ir dokumenti, arī dokumentas. Ja atsulīcinieks stāst, nevis kaut atstāst, kāds rakstnieks vēlā, bet jūs pats, jā, tas ir vērtīgi, jā. Astu līdzinieks, jā. Bet, tā kā, tā viņš ir, jā. Labi. Tas ir vērtīgākais, ka... Labi. Grāmatiņa. Jā, tāda grāmatiņa tikai izdod. Ļoti vērtīgi, ļoti vērtīgi viss. Šis ir pītais, šis tās to. Tekstīt. Ir. Es kāpšu. Es kāpšu. Es kāpšu. Es kāpšu. Es kāpšu. Es kāpšu.
visu uzspieda, ka noraksti pareizs arhīvs. A šito čekā, to numerāciju. Puļķi, ja? Nu jā, tas ir lietā. Lietā numerācija, visām tiem ir numerācija. Tādu zīmuli. Jā. Jāskrien. Šī tas. Jā, būtu, ko daudz var runāt, nav laika garš, jā, jāskrien prom. Nu jā, žēl var darīt. Bet mēs sarunāsim vēl laikam uz to 17. martī, es parunāšu mucinieku to, Latvijas vienības nam, to priekšnieku, ja. Lai viņš sarunā Andreja Eglīte to, viņš cieši absolūti aiziet pie tā. Tā varētu mēs tiešām tādi, ar smuka atceras vakar tādi, patriotiski uzvesīt latvieši. Tad bija toreiz, mēs bijām strādniekos, bija pilna zāle bija, 600 cilvēki bija. Pilna zāle bija cilvēki, jā. Kundze līdz, meita, viss, viss var nākt, tur droši, viss. Būs ielūgumi tā kā. Meitas diplomas. Droši. Arī, jā. Varkotā cik ilgi? Cik ilgi? 37 gadi. Nē, bet tieši apcīt... Tāds man 60 gadu pat, tie desmit daļā. Desmit es biju aiz restēm. Desmit restēm bijāt? Jā, un man katru gadu deva 6. 60 gadu un 45 paša. Un par to, ka tur ir, tur ir, kā man iznāk 105 gadi. Tas ir 105 gadi. Nu, to man, nu, Valmieras redakcija. Jā, jā. 80 gadu jubilējā. Tas ir labi, 105 gadus tālāk, es domāju, spēcīgi skan. Tā cik tā ir pašam? Pašam gadu, jā. Kas ir pieci stāši? Cik ir pašam gadu? Tā tev skolniece. O, tas ir... Vietas saka, vārvi! Reiks, jā. Tās skolotājs ir dzīvs. Dzīvs. Man jau viena skolniece tur atcerējās vēl, bija teciem ārbraukusi. No Cesvainas laikiem. Un viens, kas Kanādā ir puisis, atceras. No maniem skolniekiem 43. Gadā. Un vēl viens aizkrauklē, Grinbergs, ar? Jā. Tā jau viens vārds skolnieks ar atceras. Nu, re, es tā nedaudz viss rakstiņas. Tad jau. Skolotājiem vajadzētu darīt, jūs saprotiet, es jau pieteicos uz skolotāju rūpas grāmatu, tūkties apņemt, ka viņi ir jau Latvijas vēstures. Nē, jā. Nē, tā viņi nopanorēja. Mamzeles tur ir...